Ap galdiem, kur paņemt un uzrakstīt pastkartes, cilvēki pulcējās visu laiku. Tās viņi sūta galvenokārt savām ģimenēm, māsām, brāļiem, atvasēm, vecākiem. Galvenais vēstījums ir sveiciens Baltijas ceļa 35. Jubilejā, jo tas palīdzēja izcīnīt neatkarību, ko šobrīd baudām. Vēl tas saviem senčiem sūtīšu savu dzimtas māju, kur visi mani senči ir dzīvojuši nezinu, vairāk simts gadu garumā un tikai pateicoties Baltijas ceļam un atmodē. Es sākāk kļūst par šis mājas saimnieku esmu. Vienkārši uzrakstīju, lai brīvība mūs vieno. Man šeit tas ir ļoti būtiski un ļoti skaisti. Nu, es māsai, mātei, pats sev uzrakstīju. Kā saka, ka šitie par godu brīvības pieminekļiem, brīvībai un vispār tam notikumam, kas notikās pirms 35 gadiem. Modrim, kurš arī atnācis godināt Baltijas ceļu, šodien ir dubults svētki, jo viņam ir arī dzimšanas diena. Novēlējam Latvijai mūžam zelt, dzīvot un cīnīties līdz galam. Būt pa sev neatkarīgai. Es raudāšu sulītās. Tas ir labi, nezinu. Nu ir. Pacilēts garstāvoklis, sajūta, svētku sajūta, jā. Nu, faktiski tāda gandrīz nereāla sajūta, ja? Cik tālu mēs tomēr esam nogājuši un cik spēcīgi mēs esam kļuvuši kopš tā brīža. Pastkaršu rakstītāji izceļ Latvijas neatkarības un brīvības vērtību un cer, ka normālā kārtīgā pasauli, kurā dzīvojam, nesabruks. Kā šodien mūsu sarunā atzina Dainis Īvāns, pašlaik mēs esam noteicēji un neļausim atkārtoties pagātnes liktenim. Artūrs Ulčevskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.